Es esmu gaistošs, nemaz netiek neapmierināts pilsonis metropolē, kuru domā modernu esam, jo namu interjeros un fasādēs, tāpat kā pilsētas plānojumā, ir apiets viss, kas liecinātu par gaumi. Šeit jūs neatrastu pēdas manticības pieminekļiem. Morāla un valoda, beidzot, ir novestas līdz to vienkāršajai izteiksmei. Šie ļaužu miljoni, kuri nejūt vajadzību cits citu iepazīt, ir tik līdzīgi savā audzināšanā, darbā un norietā, ka viņu dzīves gājumam jābūt daudzkārt īsākam nekā plankārtīgā statistika aplēsusi kontinenta tautām. Un tā pa savu logu es redzu arvien jaunus rēgus traucamies caur biežo un mūžīgo ogļu dūmaku. O, mūsu meža pavadiens, mūsu vasaras naktis, jaunas erīnijas pie manas koteģas, kas ir mana dzimtene un visa mana sirds, jo šeit viss līdzās, lūk, kam nāve bez asarām, mūsu rosīgā kalpone, istabmeita, izmisīga mīlestība un skaists noziegums, milkstošs ielas dubļos. Pilsētas. Tās ir pilsētas, tauta, kurai pacēlās šie aligānu un libānu sapņu kalni, kristāli un koka vīlas, kas slīd pa neredzamām sliedēm un trīšiem, vecie krāteri, kolos un varu palmi ieskaut melodiski rētas ugunīs. Mīlestības svēt, kad lāzmojas par kanāliem, kas izvīs augstu virs villām. Medību zvanu kliedziena aizās, saskvien milzu dziedoņu ģildu stērpos un ģerboņos spožos kā virsotņu gaisma, uz plato bezdibeņu vidu Rolandi bazūnēs savu drosmi. Virs aizas lapām un tavernu jumtiem debesu kvēli izrotā mastus ar karogiem. Apoteāžu nogrums pār augstiņu laukiem, kur starp lavīnām slīd serafu kentauris. Pār visaugstākajām korēm, jūra, kur sabangojas mūžīgā Venēras dzimšana, pilna kapelu, flotēm un pēļu un gliemežnīcu šalkām, jūra brīžiem satums nāvīgā dunā. Nogāzēs mauro puķes, liels kā mūsu kausi un ģērboņi, mēbu procesijas rudās, opāla kleitās rāpis pa gravām, tur augšā, brieži iebraduši strautā un ērkšķos zīž diānas krūti. Priekšpilsēta bahanta šņukst un mēnesu liesmu un gaudo. Venēri iet kalēju un eremītu alās, sarktoņi iezvan tautu idejas. No kaulu pilīm izlaužas nezināmu mūziku. Leģendas sakusts un āļņi iebraužas miestos. Sabrūk vētru paradīzi. Mežoņi bez atelpas dejoja naktas svētkos, un uz mirklies nokāpa kādā Bagdādas bulvāra jūklī, kur ļaudis uzgavilēja jaunam darbam, sulīgā vējā, apkārt klīstot un nespējot apiet pasakainos kalnu rēķinu.